Pēc gandrīz 7 gadu ilgas tiesvedības beidzot atvieglot var uzelpot 6 Jelgavas novada Staļģenes ciemata daudzdzīvokļu māju iemītnieki, kuriem nekad nav bijusi iespēja privatizēt dzīvokļus un nācies pārdzīvot namu pārvaldošā uzņēmuma patvaļ. Augstākā tiesa atzinusi, ka ēkas pieder valstī, nevis uzņēmumam Vedgas, kas pamatojoties uz it kā noslēgto cesijas līgumu centās iegūt īpašumtiesības, bet joprojām turpinās tiesvedība par zemes atgūšanu zemēkām un to apsaimniekošanu. Vairāk TV spektrs. Jelgavas novada Staļģenes ciematu 6 daudzdzīvokļu māju iemītniekiem pēdējos 20 gadus dzīve ritējusi teju kā seriālā, tāpēc saņemot pēdējās instances spriedumu, kas viņus atbrīvos no ķīlnieka lomas, emocijas bijušas neaprakstāmas. Es biju divās reizes tādī augstajā tiesā, un viņai nekādi dokumenti nav. Es visu laiku šeit zināju, kā būs izskartim. Vairumam iedzīvotāji dzīvokļus piešķīrs kolhoz. Pēc tā likvidēšanas tos pārņēma agrofirma Staļģene, bet kad tā bankrotēja par īpašnieku un arī ēku apsaimniekotāju sevi uzskatīja SIA Vedgas, kam it kā bijis noslēgts cesijas līgums ar Pareks banku. Māju apsaimniekošana gan aprobežojusies tikai ar naudas iekasēšanu, tāpēc 2010. Gadā iedzīvotāji nobalsojuši par apsaimniekotāju maiņu. Risinot šo strīdu, kas attiecās uz apsaimniekošanu, SIA Vedgas iesniedza prasību tiesā par īpašumtiesību atzīšanu uz 6 daudzdzīvokļu ēkām Staļģenē. Un tātad ceļot šo prasību, pretprasību iesniedza privatizācijas aģentūra un kā trešā persona Jelgavas novada pašvaldība. Jau pirmās instances tiesa atzinusi, ka ēkas pieder valstī un it kā noslēgto cesijas līgumu nav atzinusi arī pati Pareks banka. Tomēr lēmumi tikuši pārsūdzēt no vienas instances nākamajā. Tagad lēmums vairs nav pārsūdzams. Faktiski no 1996. Gada šiem cilvēkiem bijusi tik liekta šī iespēja privatizēt. Un tātad šeit noteikti, ka šis apstākls ir jāņem vērā, un to arī pašvaldība ņems vērā, lai pēc iespējas vienkāršāk, vieglāk un atbilstošāk, teiksim, šiem cilvēkiem dot šīs iespējas un privatizēt šos dzīvokļus beidzot. Protams, visi 100% cilvēki to grib un gaida. To jau sen mēs jau arī viņai prasījām privatizāciju, bet nedeva. Joprojām gan turpinās tiesvedība ar SIA Vedgas par apsaimniekošanu un jāatgūst arī zeme zem mājām, ko toreizējā pagasta padome pamatojoties uz it kā noslēgto cesijas līgumu piešķīrusi uzņēmumam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.